Re, viss ēters ir te! Dažādi jautājumi parlamentāriešiem un ceturtdienās tam ļoti cītīgi līdz seko mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji šoreiz no Sēmas nama, kā jau jūs minējāt. Jā, un viens no jautājumiem, par kuru deputāti lems, ir neusticības izteikšana veselības ministram Danielam Pauļutam, ko rosinājuši Sēmas opozīcijas deputāti. Un sarunājumus piebiedrojas opozīcijas deputāts Andrijs Klimentjevs. Labrīt! Labrīt! Atklāsiet, kāds būs jūsu balsojums? Protams, no paša sākumā, kad Daniels Pauļus kļuva par ministru, bija lielas šaubas par to, ka viņš varēs kā neprofesionāls, kā cilvēks, kurš nekad nebija, ka nekāds sakara ar šo lielu un nopietnu nozari vadīt ministriju. Un ļoti žēl, bet mūsu prognozes un to, ko mēs nebalsojam par viņu, piepildījis pilnā sastāvā. To, ko nozare, viņš nav pieņemams, jau pateicis visu profesionāli, bet es pateikšu politiskā augstpratība. No viņas puse bija tik liela, ka viņš vispār nepiedalījies normāli komisijas sēdē, kurē šo nozari un sociāla darbalta komisija, tur cilvēki sēž, kur nevienu gadu un saprot kaut ko no veselības. Neatnāktu savu demisiju, tas bija pirmais gadījums Latvijas vēsturē, arī parādīt savu attieksmi pret parlamentu. Neatnākt uz komisiju, kad prezentē 2022. Gada budžetu, ignorēt politiskus jautājumus no cilvēkiem, kur kaut ko saprot no nozares. Tas ir augstpratības parakstunda, un es domāju, ka Danielam Pauļutam, kad viņš uzņēma šo amatu, vajadzēja izvērtēt, vai viņš cilvēks gatavs krizes situācijai iedziļinātās tēmā. Šodien pēc vairāk nekā gandrīz gadu mēs varam pateikt, ka nē. Un ļoti žēl, ka visi latvieši un kilnieki viņa pozīcijas un viņa attieksme pret cilvēkiem. Es uzskatu, ka šodien viņam vajadzēja uzkāpt uz tribīnu un atteikties no amata un aiziet no politikas. Tāpēc, ka tādas kļūdas, ko viņš pieļāva gada sākumā, paņēma šo amatu. Neviens viņu nelūdza, viņš pats uzņēmās atbildību, stāstot par to, ka viņš labākais menedžers un krīzes situācijas atrisinātājs, bet arī viena no viņam pārmetumiem no cilvēkiem no nozares ir tas, ka krīze vadīta bija ļoti slikti. Bet jums ir pārliecība, ja būtu kāds cits cilvēks šajā amatā, tad strauja situācija uzlabotos? Es pateikšu, ka nedrīkst šai ļoti nopietna amata un tajai nozarei virzīt cilvēku bez izglītības medicīnā. Nedrīkst, tāpēc, ka es tā strādāju komisijā ar speciālistiem jau vairāk nekā 20 gadus un saprotu tikai pusi no tā, ko zina mediki. Viņi izgāja visu to procedūru izglītību praksē un viņi saprot ne tikai burtus, bet arī ar ko dzīvo šī nozare. Sakarā to es pēc šā ministra pilnīgi pārliecināts, ka nemediku nedrīkst vizīt uz veselības ministru amatu. Šodien Sēma lems arī vēl kādu citu sabiedrībā plašu diskutētu jautājumu par to, ka nevakcinētus darbiniekus varētu darba devēju atlaist, no sākām atstādināt, bet vēlāk arī atlaist no darba. Kā balsosiet? Man ir pilnīga pārliecība, ka ar pātagu nedrīkst cilvēku dzīt nekur. Un arī, ja ministra problēma bija tāda, ka viņš nevarēja piedāvāt senioriem tādus bonusus, tādus naudas balvas, loterijas, visu, lai cilvēkus aicināt uz vakcinēšanu. Vislielākā kļūda un problēma, ka vasarā ministrs tvitoja, vairāk runāja par delfiem un kā izskatās meitenes fotogrāfijas spēlēt olimpiskās spēlēs, ja, nekā klausies uzrunāt seniorus, izveidot tādus instrumentus, naudas balvas, kaut kāds cits lietas, viņš nebija ierobežots nekādās finansiālos rāmjos, lai aicinās šos cilvēkus. Galvenā problēma šodien ir strādojuši cilvēki, ne to, ko mēs mēģinām pievakcinēt šodien ar pātagu, bet seniori, kur neaizgāja vakcinēties. Mēs izgāzām, un pusgultas, es domāju, ka vairāk nekā pusgultas slimnīcās ir ar senioriem aizpildīt, neuzrunāt viņus, neaiziet līdz mājām un neiedot, nepiedāvāt 70 plus uz vietas, tas vakcīnas, tas ir galvenā problēma. Ministram vajadzēja visu vasaru strādāt, lai uzrunāt un piedāvāt, un varbūt ar Prjaņiku, kas sāk piedāvāt variantus, lai iziet to vakcināšanu. Ar pātagu šodien slikts variants, bet cita varianta nav. Sēmas darba kārtībā arī jautājums par to, ka arī jums pašiem sēmas deputātiem būs jābūt vakcinētiem. Kā balsosiet un cik sēmas deputāti šobrīd jau ir saņēmuši vakcinācijas certifikātu? Pēdējā informācija, ka 9 deputāti nav iesnieguši QR kodu, par kā mēs varam pateikt, ka... Tas nozīmē, ka viņi nav vakcinēti vai varbūt viņi ir dažādi varianti. Mēs ļoti korekti pagaidām skatāmies uz cilvēku tiesībām un nelīdam privātā dzīvē, vai cilvēki pārslimoja vai neparslimoja, bet
es uzskatu, ka gandrīz gan visi satversmes tiesas speciālisti, ka tas ir satversmes pārkāpums. Es saprotu, ka ir ļoti grūta situācija. Es saprotu, ka mums vajag paraugt, bet mēs runājam par sirdsapziņu. Ja deputāts ievēlēs no tautas un pieprasa kaut ko no cilvēka, viņam pašam vajag pieņemt atbildīgi lēmumu no aiziet un nulvakcinēties. Tas ir mans vienīgais kritērijs, kā viņš izskatās sabiedrības acīs. Un šodien, ja viņš grib kaut ko pieņemt un ierobežot citus cilvēkus, tad viņam vajag pāram iziet. Tas ir sirdsapziņas lieta. Es uzskatu, ka ar likumu, ar patugu atkal nedrīkstē strādāt. Jābūt arī kaut kādiem dzīves pozīcijām un piemēram. Paldies jums par sarunu. Ar šo Covid saslimšanas saistītā jautājumu šodien lielākoties būs Saeimas darba kārtībā. Kolēģi,